Latvijas ekonomika šogad pieaugs, taču tiešām par tikai niecīgu daļu – 0,6% no iekšzemes koprodukta, lai gan iepriekš bija plānots 1,8% pieaugums. Centrālā banka samazinājusi arī savas nākotnes prognozes, proti nākamajā gadā ekonomika varētu pieaugt par 2,6% iepriekš plānoto 3,3 vietā, bet 2026. gada prognoze samazināta no 3,8% līdz 3%. Un galvenais iemesls, kādēļ prognozes pasliktinājušās, Latvijas ekonomika kļūst nekonkurētspējīga. Ārējais pieprasījums šoreiz nav galvenais faktors, kādēļ mēs mainām prognozes. Iepriekš tas ir bijis diezgan būtisks faktors, šobrīd vairāk uz šo iekšējā faktora rēķina. Labā ziņa izaugsme visticamāk būs aiznākam gadu, bet mazāk izteikti, nebūs tik pilnesinīgi. Ja. Kamēr algas pie mums pieaugušas ievērojami, tam neseko produktivitāte, un tas ietekmēs Latvijas konkurētspēju. Lielas cerības ekonomikas attīstībā Latvijas banka neliek arī uz valdības šodien atbalstīto nodokļu reformu. Ar izmaiņām lielākajai daļai sabiedrības plānots pacelt algas uz rokas, un tas varētu palielināt iekšējo patēriņu, taču eksportējošie uzņēmumi no reformas neiegūs. Kopumā neliels efekts uz IKP līdz 0,2% pēc mūsu aprēķiniem atstās pozitīvu efektu, jā, bet eksportam tas būtiski nepalīdzēs. Jāspēj, ka tur ir bijuši ļoti daudz kompromisu. Jā. Līdz to izmaiņas būs, bet vai tas būs tāds pozitīvs liels izrāviens, es teiktu, nē. Sarukt Latvijā turpina inflācija, kas vēl pirms 2 gadiem pārsniedza 20% atzīmi. Centrālā banka samazinājusi prognozes par to, kāds šogad būs valsts budžeta deficīts, un pēc jaunajiem Eiropas komisijas noteikumiem tas nedrīkst pārsniegt 3%. Latvija šogad būs uz pašas robežas. Ko šī prognoze parāda? Šī prognoze parāda, ka valstī joprojām ir jābūt uzmanīgā ar izdevumu palielināšanu, jo tā robeža ir diezgan tāda šaura. Ja? Līdz ar to šis ir vienkārši tāds brīdinājums signāls, esam piesardzīgi ar izdevumu palielināšanu. Attiecībā uz deficīta mazināšanu ir 2 iespējas. Vai nu palielināt ieņēmumus, tas būtu nodokļus, vai arī samazināt valsts izdevumus. Un tā kā kopš pandēmijas laika tie auguši diezgan ievērojami, Latvijas bankas ieskatā šajos izdevumos būtu vieta optimizācijai. Kriska Vērauskars, Latvijas televīzija.